Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Nu, lūk, skan arī Ziemassvētku dziesmas, sniegs, sniedziņš, un bērni te jautri apkārt staigā, visiem tāds priecīgs noskaņojums. Bet ar kādu noskaņojumu šo gadu aizvada sabiedrībā zinām cilvēki par to turpinājumā? Weather outside is frightful, but that fire is delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Ziemassvētku galvenais gads, manuprāt, ir divas ļoti dažādas lietas. Ziemassvētki ir ģimenes svētki, kur pavadām ar sev tuvajiem cilvēkiem. Parasti mēs gatavojam, dažādas lietas, lejam laimītas un dziedam dziesmas, un tie ir tādi ģimenes atvinoši svētki. Toties jaunais gads, tas ir tāds vairāk, kur tāda liela jautrība rosa, un tas ir draugiem pavadīt kaut ko jaunu, piedzīvot kaut ko interesantu. Nu tā, divas tādas dažādas. Ļoti rēbs gads. Februārī mēs Valentīna dienā apprecējāmies. 4. jūlijā mums piedzima meitiņa. Ļoti daudz koncertu šogad bija. Es nospēlēju kaut kur ap 80 koncertiem. Un ļoti muzikāls gads. Dzīvoja krājums, videoklips, ļoti piesātnāts. Bet man īstenībā, man šobrīd ir 35 gadi, man visu laiku sapņos rādījās skaidrs 35. Tā kā man bija 30, 32 gadi, es varbūt es miršu 35 gados, bet pēkšņi esmu saprast to, ka es tieši šogad esmu laimīgs. Man ir 35 gadi, un viss labākais, kas ar cilvēkiem var notikt, šogad ar maniem ir noticis. Redzēs, kāds būs nākšais gads. Kāds tev ir šī gada spilgtākais notikums bijis? Droši vien jau, ka sākšana strādāt kojetos, es tā domāju, jo tas man ir atkal pilnīgi kaut kas jauns, jau, ietrenēju savu roku uz kaut ko pilnīgi jaunu, līdz šim nebijuši, proti, teiksim, tās kaut kādas darbības aiz bāra, plus vēl attiecīgi raidījums radio eterā, kas ir tāds, tīri konkrēti ballītē veltīts un nakts dzīvē, tā kā man liekas, ka pagaidām viss norit ļoti gludi, esmu ļoti apmierināta, jā. Man ir brīnišķīgi kolēģi, man liels prieks ar Markusu strādāt, esam sadziedājušies ļoti labi. Ziniet, kā ir? Tiešām jēga dzīvē ir kaut kam, ko tu nevari izstāstīt. Jo mēs varam izstāstīt visu kaut ko pēc kārtas, bet kā tas viss tur bija, pēc labāk slēdzam ārā. Drīz gadu mīja, ja mēs atskatāmies uz šo te gadu, kāds viņš tev ir bijis? Gads man bijis ļoti piedzīvojumiem pilns, bagāts, ar izaugsmu pilns. Es ceru, ka nākamais būs vēl tikai labāks. Ko tu novēlētu visiem jaunajā gadā? Mīlestību. Es domāju, tie, kas nav atraduši, es jums tiešām novēlu atrast, jo mīlestība, es vienmēr teiktu, kas ir tas dzinulis, kas dzen uz priekšu un palīdz darboties. Un ja jums ir ģimene un ir otra puse un forši cilvēki apkārt, tad tā jau ir tāda mazā panākuma atslēga, varētu teikt tā, jo tā enerģija, ko dod tie mīļotie cilvēki, man viennozīmīgi palīdz. Tas ir tas, kas mani dzen uz priekšu. Jā. Es novēlu visiem jaunajā gadā justies labi. Es gribu, lai cilvēki jūtās labi, tas pats galvenais. Ja jūs jutīsieties labi, viss būs labi. Katram jāizdomā tā formula, kā justies labi, piemēram, Es, piemēram, arī es atradu, teiksim, aizvakar mājās žurnālu Avene, man liekas, 2005. gada. Un es tur palasīju, ko es tur stāstu, baigu. Un es tur stāstu, kad man patīk tur cilāt svariņus, peldēt baseinā, spēlēt ģitāru. Un tas nav mainījies. Piemēram, tagad es, trenējos, svaru zālē vai peld baseinā, spēlēju akustisko ģitāru. Man tas liek justies labi. Un es nevēlu katram cilvēkam atrast to, kas viņam liek justies labi. Nezinu. Protams, mēs visi zinām, iedzer 100 grāmas, jutīsies labi, seks, viss jūtās labi. Bet kaut ko ārpus tā, kaut ko dvēselisku, kaut ko labu, foršu, kaut kādu savu patvērumu. Ja tu jutīsies labi, tev arī visi citi būs labi.